Re, viss ēters ir te! Arī Ziemassvētku brīvdienās no Baltkrievijas Latvijā ierasties mēģināja liels skaits nelegālo migrantu. No 23. Līdz 26. Decembrim robežsārdze novērsusi 130 personu mēģinājumu šķērsot robežu. Decembrī Baltkrievijas izraisītā hibrīda kara dēļ robežu nelegāli šķērsot mēģinājuši 860 cilvēku. Daļai migrantu Latvija humānu apsvērumu dēļ nodrošina patvērumu. Tā tas bijis arī Ziemassvētku laikā, kad vairākiem fiziski novājinātiem un noslēgumiem šiem cilvēkiem ļāva ierasties mūsu valstī. Vairāk no viņiem ir slimnīcā vēl tagad. Robežsargiem veicot dienesta pienākumus rodas tāds iespējas, ka robežsardzes varas iestādes pārstāja speciāli tad izmanto šo ziemas laiku salu, lai pēc iespējas vairāk piespiestu šos cilvēkus šķērsot robežu virzienā uz Latvijas teritoriju. Un tā teikt, iežēlinātu, lai Latvijas varas iestāžu pārstāju paņemtu, lai robežsargi paņemtu šīs personas. Robežsardze arī neizslēdz, ka Baltkrievija savu aktivitāti ar bēgļu plūsmām šajās dienās palielinājis, apzinoties, ka Latvijā svin Ziemassvētkus. Jāatgādina, ka Baltkrievijas pierobežā izsludinātā ārkārtējā situācija būs spēkā vēl vismaz līdz 10. februārim.